Re, viss ēters ir te! Šajā svētdienā Latvijā svinama skolotāju diena, ko mācību spēki visās izglītības iestādēs un savos kolektīvos atzīmē tieši šodien, saņemot ziedus un skolēnu apsveikumus. Lai celtu skolotāju profesijas prestižu sabiedrībā, šajā septembrī sākta īpaša kampaņa ar nosaukumu Mans labākais skolotājs. Tās laikā ik viens aicināts stāstīt stāstus par labākajiem pedagogiem, atgādinot, cik nozīmīgu darbu viņi veic. Pie vienas no skolotājām, kas saņēmusi izcils atsauksmes, devās mana kolēģe Vita Anstrate. No rudens veltēm, ziediem, āboliem, zīlēm un kastaņiem pie Mārupes valsts ģimnāzijas šorīt top uzraksts paldies skolotāji. Šeit strādā Ritma Veļķere, politikas un vēstures skolotāji, kas guvusi atzinību iespējamās misijas izveidotajā kampaņā Mans labākais skolotājs. Pērn bijusi arī gada skolotājs savā skolā. Pienākot skolām uz 12. Klases sagaidīja. Rozīti, ja, tur tāda balta ar skaista rozīti katram skolotājam tā oficiāli svinīgi pasniedza pie ieejas durvīm. Tas arī varbūt tādu dienas noskaņu ievadīja. Pēc tam skolēni pedagogiem sarīkoja koncertu, aicināja spēlēt spēles. Par labiem vārdiem, ko skolas absolventi Ritmai Veļķerei veltījuši iespējamās misijas kampaņā, skolotāja uzzinājusi no sociālajiem tīkliem un bijusi patīkami pārsteigta, ka viņu ar siltām atmiņām atceras arī tie, kas skolu absolvējuši pirms aptuveni 20 gadiem. Tik ilgi viņi strādā šajā profesijā. Patiesībā tas nebija sapņu darbs, bet par sapņu darbu viņš drīzāk izveidojās laika gaitā un izstrādāja vairāk nekā 20 gadus skolā. Nu, ir bijis dažādi un patiesībā bērns jau pēc būtības paliek bērns un īpaši nemainās. Varbūt mainās kaut kādi tie faktori, kas ietekmē, bet bērns ir atvērts vienmēr un galvenais ir prast ar viņu dabūt to kontaktu un darboties tā, lai viņam ir interesanti un pašam ir interesanti. Iedvesmu Ritma Veļķere smeļas darba būtībā – pētīt, atklāt, izdiskutēt ar skolēniem. Man patīk, ja nevis teiksim, kaut kā glainīgi vai lišķīgi saka, ja tur labas vārdas, bet novērtē pēc būtības. Nu, novērtēt, ka bija laba stunda skolotāji. Šodien es visu sapratu. Un tad, kad kāds tā pasaka, tad jau ir labi. Svētdien skolotāju dienu atzīmēs savā ģimenē. Nu, varētu būt neliela kūciņa, kaut kā tāds svinīgāks noskaņojums. Vita Anstrate, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.